Kā es informēju deputātus gada nogalē, kad mēs esam startējuši uz KPI projektu otro kārtu ar ielu apgaismojumu modernizāciju un lampu nomaiņu. Un bija tad iebildumi no uzraugošās institūcijas par projektu dokumentāciju, kas visi ir šobrīd novērsti, un tāpēc mēs sasaucam šodien ārkārtas sēdi, lai ar domas lēmumu precizētu šos projektus. Ārkārtas sēdes darba kārtībā 2 jautājumi par KPI projektu. Prezidents, lūdzu. Jā, labrīt. Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija ir izsludinājusi klimata pārmaiņu finanšu instrumentu atklāto projektu konkursu siltumnīcas efekta gāzu emisiju samazināšanu pašvaldību publisko teritoriju apgaismojumu infrastruktūrā. Lūgums atbalstīt projektu ideju par esošo gaismekļu nomaiņu pret energoefektīviem LED gaismetiem pilsētas un šosejas. Apjomā paredzēts nomainīt 402 gājēju ietves. Projekta kopējās izmaksas ir 467 454 €. Klimata pārmaiņu finanšu instrumentu finansējums ir 70%, pašvaldības līdzfinansējums 30%. Un pilsētas teritorijas apjoms, kur ir paredzēts 500 gaismekļus nomainīt par kopējo summu 546 714 €, kur arī ir 70% KPI finansējums, 30% pašvaldības finansējums. Un īsumā par ieguvumu. Uz šosejas apjomu mēs apmēram iegūstam 50 līdz 50% elektroenerģijas ekonomiju, un uz pilsētas tas ir līdz pat 70%. Šie ir savādāk tipu gaismekļi, kā iepriekšējo reizi ar gaismekļa regulēšanas, apgaismojuma līmeņa regulēšanas iespēju. Paldies. Jautājumi?